Rīgas Stradiņa universitātē veikts pētījums par to, kādas ir Latvijas sieviešu zināšanas par drošu kontracepciju. Un lai šīs zināšanas vairotu, šodien pat ārā un sievietēm ir iespējams saņemt ginekologu atbildes par sev aktuālām tēmām. Uz interviju mums pievienojas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācijas prezidenta Vija Veisa un ginekoloģe Natālija Bērza. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt. Vija, iedodiet to savu to vērtējumu, kādas ir Latvijas sabiedrības zināšanas par seksuālo un reproduktīvo veselību, pat laban vai tās gadu gaitā uzlabojas, kāda ir tā dinamika? Gadu gaitā zināšanas ir nedaudz uzlabojušās, bet jāsaka atklāti, ka tās varēja būt krietni labākas. Un pēc šīs Rīgas Stradiņa universitātes realizētā pētījuma mēs redzam, ka tomēr liela daļa iedzīvotāji gan sievieši, gan vīrieši, jāteic, ikdienā lieto salīdzinoši neefektīvas un nedrošas kontracepcijas metodes. Tāpat arī mēs redzam, ka iedzīvotājiem pietrūkst zināšanu par elementārām infekciju riskiem, kā sevi pasargāt, kā arī par ar veselību saistītiem jautājumiem attiecībā uz skrīningu, attiecībā uz to, kā par sevi rūpēties un nesaslimt. Tādēļ runāt, man liekas, jebkurā veidā par to, kā būt gudrākam un kā izdarīt labākas izvēles savai veselībai, nekad nav par daudz. Mhm. Varbūt var pieminēt kādus dažus mītus vai stereotipus, kas tad ir šobrīd populāri par to mūsdienīgo un efektīvo izsargāšanos, kādi valdi sabiedrībā pat labi. Nu jāsaka, es viena, man liekas, savus apmērus plašumā pieņēma tā saucamā hormonofobija, cilvēki baidās par hormoniem un jau arī ārsta pacienta sarunā pieminot vārdu hormoni, jau tu esi piesardzīgs un zini, ka būs iespējams pretestība, lai gan, jāsaka, bez hormoniem mēs šeit nesēdāt, hormoni regulē mūsu dzīvi un tas tā ir ļoti labi un nevienmēr arī, ja mēs runājam, piemēram, par sievieti, hormonālo sistēmu, šīs viņas pašas dabiskie hormonu un regulācija ir ideālā kārtībā, un tādēļ tieši izmantojot un izvēloties hormonālus līdzekļus, mēs varam daudz lietas sakārtot, un tās nāk par labu veselībai. Mhm. Natālija, kā jūs teikt, kādēļ ir šāda pretestība pret, teiksim, to, ko Vija minēja, un kādēļ, jā, ir šis, nu, faktiski ārsts saka, šīs pamatzināšanas, nu, diezgan viduvējas ir? Par pamatzināšanām un viduvējību mēs varam runāt to, ka kopumā mums pietrūkst izglītības, un pietrūkst izglītības jau skolas apmēros, un mēs runājam vairāk varbūt par citām lietām, bet mēs maz runājam par hormonālo terapiju, par kontracepciju, jo, diemžēl, pastāv ļoti tāds nepareizs uzskats sabiedrībā, ja mēs runāsim ar jauniešiem par kontracepciju, tad viņi noteikti uzsāks agrīnāk dzimumu dzīvi, bet īstenībā, tas ir mīts un tas nav īsti pierādījies arī zinātniskos pētījumos. Otra lieta, runājot par tiem mītiem, viens no biežākajiem, ko man pacienti parasti ir jautā, vai es kļūšu resna. Es nezinu, no kurienes tas viss nāk, bet un tas ir viens no tādiem vairāk, ko es esmu lasījusi un pētījusi tādiem vēsturiskiem aspektiem, jo tajā brīdī, kad šī kontracepcija hormonālā tika izgudrota 1960. Gadā, tātad tajā brīdī viņa bija ļoti līdzīga tādam hormonam, ko sauc par kortizolu, un tajā brīdī tas tiešām palielināja sievietēm ķermeņa svaru uz tūskas fona. Šobrīd kontracepcija ir mainījusies, un mēs pat nevaram salīdzinot to kontracepciju, kas bija 2010. Gadā ar šī brīža kontracepcija, tāpēc, kad 2010. Gadā viņa piedzīvoja tādas riktīgas pārvērtības un mainījās vielas, samazinājās koncentrācijas, un bieži vien tie mīti, kas ir vēsturiski, viņi ļoti, ļoti stipri ieviešās tajās paaudzēs. Tad, kad mēs ar Sigurdu gājām skolā, mēs runājam, ka visus šos jautājumus ļoti sīki, smalki parasti izrunāja veselības mācības stundās, un mēs nereti arī esam dzirdējuši, ka iespējams tas ir tas, kas šobrīd skolās pietrūkst. Vai jūs arī redzat, ka tur acīm redzot tiešām ir tas lielais rops, jo tas ir jautājums, vai kāds cits mācību priekšmets tagad nosedz pilnībā šos jautājumus? Jā, man liekas, ka nav bijis jautājums par raidījumu par veselību, kurā mēs piedalītos un kurā mēs nepieminātu to, cik tas ir ļoti būtisks trūkums, ka nav šādas strukturētas veselības mācības jauniešiem skolās, un kas līdz ar to ar katru gadu veido jaunu paaudzi, kur zināšanas veselības pratībā tiešām ir vājas. Bet jāsaka, pozitīvi ir tas, ka arī šobrīd mēs sadzirdām izglītības ministrs dažādos vēstījumos, ka šim jautājumam ir jāpievērš un tik
tiks pievērst nozīmīgāka uzmanība un jācer, ka tas mainīsies, jo tas ir svarīgi. Tā ir katras paaudzes veselība. Jā, mēs cenšamies šo jautājumu aktualizēt atkal un atkal. Nu, jācer, ka vismaz tiešām ministrija līmenī šis tiešām tiks risināts. Telefona randiņš ar ginekologu, arī Natālija, jūs šodien piedalīsieties tur. Vai varat prognozēt, kāds jautājumu loks varētu interesēt? Zvanītājs. Nu, es esmu bijusi līdzīgos pasākumos. Parasti tie ir dažādi jautājumi. Un vienu brīdi man bija arī tāda ļoti interesanta pieredze atbildēt interneta vidē, portālā sievietēm.lv uz jautājumiem. Katru nedēļu tika iesūtīti jautājumi, un tad katru nedēļu man bija vesels jautājumu pulciņš, uz kuru man atbildēt. Un tie jautājumi ļoti, ļoti dažādi. Parasti bieži vien skar par to nepareizes kontracepcijas lietošanu, ko darīt, arī hormonāls dažādas problēmas, tāpēc šodien būs interesanti. Mhm. Kā tie ir praktiski tas norisināsies? Nezinu, kur var atrast tos tālruņu numurus, pa kuriem zvanīt, kas drīkst zvanīt? Nu, droši vien tādu ierobežojumu nav, bet tīri jā, lai cilvēki saprastu, kā tad tajā var iesaistīties. Tur tā kārtība būs sekojoša, ka sievietēm ir jāatrod informāciju interneta vidē par telefonu randiņš ar ginekologu, jāpiesakās un viņām būs iespēja parunāt ne tikai ar mani, bet ar ļoti daudziem foršiem un ārkārtīgi inteliģentiem kolēģiem. Vija, kā jūs iedrošināt sievietes šodien zvanīt un iegūt atbildes uz sev interesējošiem jautājumiem? Nu, man liekas, biedējošākais ir tad, ja tu kaut ko nezini, un tad, ja tev pašam ir iespēja to noskaidrot un padarīt savu dzīvi labāku, tad noteikti to vajag izmantot, un tādēļ es noteikti iedrošinu jautāt, interesēties, jo varbūt kādā brīdī mēs to nepiemērojam sev, ka man tas ir svarīgi un interesanti, bet īstenībā uzzinot vairāk tie mīti tiek kliedēti un mūsu dzīve kļūst labāka. Paldies jums, ka skaidrojāt šo tematu, paldies, ka atnācāt un tiešām, lai daudz vairāk informētu sieviešu un lai izdotu šo jautājumu noturēt arī politiskajā dienas kārtībā. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Paldies.